Jā. Mēs tieši pēc tā jautājuma, jo man liekas, ka vismaz agrāk manām klientēm bija vislielākā problēma vienkārši paprasīt, kā paprasīt atsauksmi. Labi, tu saki, kur pie zobārsta tev aiziet tā ziņa, ja, bet, ja tu iedomājies kaut kādu mazāku biznesu, kur Instagramā tu sāc tirgo kursus, meistarklases vai kaut ko, kā tās atsauksmes dabūt no sākuma tiem, kam vispār nav. Jā, tas, ko es tev tikko lasīju, vienkārši man bija tas skripts, es viņu varu nolasīt vienkārši tūlītās. Čau, man tev ir viens jautājums. Nu, tātad pagaidi. Viens, bet kur ir īstenībā 3? Jā, nē, čau, man tev ir viens lūgums. Varam pārmainīt jautājumu uz lūgumu. Vai tu varētu lūdzu uzfilmēt īsu video atsauksmi, kurā tu pastāsti, kā bija ar mani sadarboties? Aptuveni 1 līdz 2 minūtes. Un tad vienkārši neko īpaši nevajag. Droši var iefilmēt ar telefonu. Galvenais, ka roka netrīc un ir normāla gaisma. Jā. Ok, skaidrs. Viņš piedomās pie tā, ka vienkārši nav jāgatavojas 7 dienas un jāfilmē skripts. Tur jāsūt kaut kāds, nezinu, čalis, kurš brauc kamerā un filmē. Un vienkārši brīvā formā pastāst. Un tad tie jautājumi, ko es tev lasīju, kā tev patīk strādāt ar mums, kā mēs tev palīdzējām, kā tavs bizness mainījās pēc mūsu sadarbības. Kā un vai tu mainījies iekšēji, ko tu ieteiktu kādam, kurš tagad domā strādāt ar mums vai nestrādāt? Un tu vienkārši ar mani, mans produkts, jo pa lielam tas mērķis jau ir dabūt vienkārši PS, būšu priecīgs, ja video runās no sirds un bez skatīšanās lapiņā, tomēr vēlams iekļauties minētajos jautājumos. Vienkārši reāli stāstī. Un tad iedomājies, jebkurš bizness, kurš tagad ir Instagramā, ja mazais bizness pieņemsim. Pa lielam mērķis saprast vienkārši, kur tas klients cilvēks bija un kā tavs produkts palīdzēja viņam tikt tajā vēlamajā iznākumā. Jā. Un viss. Un tad vienkārši uztaisīt 3 jautājumus. Viss. Un es zinu, vienkārši visus tos cilvēku attaisnojumus, kur vienkārši video filmēt sevi un runāt. Savsiem. Tas ir labāk nošauties. tad uzrakstu. Reāli. Jā. Tā kā tas, es zinu, tādiem, kā tu arī to pieredzi tur kamerā. Un tagad vairāk vispār es arī esmu novērojis, ka vairāk cilvēki tā drošāk un viss jau paliek tā atvērtāk. Bet nenormāli daudziem, tas ir vēl joprojām, kas tur kamerā stāstīt atsauksmi kaut ko tur. Bet man liekas, ka var uzprasīt noteikti to video, un tad, ja tāds cilvēks varbūt droši vien nereaģē vai kaut ko, tad saki, var arī uzrakstīt. Jā. Vai šis variants ir tādā veidā, te tu vienkārši paļaujies to, ka viņš tev iedos to atsauksmi, ja tu prasi video. Vēl vieglāk būtu vienkārši paņemt šos 3 jautājumus, piezvan viņam Zoomā, vienkārši uzspied rekordu un paprast 3 jautājumus pēc kārtas. Viss. Tas var aizņemt 3 līdz 5 minūtes, ne vairāk droši vien. Un cilvēks izstāstīs, un viss ir gatavs. Un tev ir vienkārši stilīga atsauksme, ko tu vari likt iekšā kaut kur. Vienalga sociālos tīklos, tu vari paņemt to pašu. Tāpēc, kāpēc tas video ir ritīgi labs, tāpēc, ka tu pēc tam vari paņemt vienkārši norakstīt to, ko tas cilvēks teica, pielikt viņu bildi, uztaisīt citātu, rakstiski. Tad tu vari vienkārši to pašu video ielikt kaut kādā mājaslapā, tur pārdošanas lapā un tā tālāk. Vienkārši viņam ir daudz lielāka tā izmantojamība, leverage. Es nezinu, kā latviski pateikt. Jo tāpēc, ka tekstam arī ir, teksts ir tikai teksts, tur no tās sajūtas tik labi arī. Es sevišķi to tie, kas liek tikai tekstu, un tur pat nav bildi klāt. Vienkārši Gunārs no Grenčiem teica, ka man ir ritīgi superīgs bizness un ielikt man 5 zvaigznes. Ko mums dod? Es redzu, ka tu to pats ierakstīji. Tāds mums neeksistē. Bet tikai es redzu tur īsti seju. Jā. Tas, man liekas, arī ir beigas svarīgi, tad, kad te jau uz Google liek, un tagad, Bookingā arī agrāk nebija tā feature tik populāra, bet, var tagad pats pievienot savus bildes un video klāt. Tā esi review tam, restorānam vienalga vai kaut kādam pakalpojumam, tad tu pievienot tās bildes, un viņi forši arī šķiro, jo tev ir tās bildes no autora, tā kā, ko tu tur saliki pie māja, ir šitik skaisti, un tad es īstenībā aizēju un nofotografēju, kā ir īstenībā, Un salieku, man liekas, tas ir arī kaut tāda forša lieta, ko, paskatīties un vispār redzēt, ko es skatos, tad, kad es skatos atsauksmes. Jā, es arī esmu iegrābies un redzējis, kur tā, tu teici iepriekšanai, ir vesela čupa cilvēkiem, kur tāpat raksta, wow, lieliski, superīgs peltkostīms, vienkārši 10 no 10, bet pirmajā reizē saveļās. Bet es arī sūtu visādas tur telefonu vāciņas un visādas lietas vienkārši no AliExpress, un pēc tam viņi vienkārši katru reizi prasa, ka tev jāliek atsauksmi no tām visiem tiem tur. Un es tāpatās lieku 5 un vienkārši pierakstu, ok.
Is ok, for that price, ok, produkt. Ķipā, vienkārši tas jau atkarīgs arī no tā, kādas ekspektācijas. Ja tu nopērci tur produktu par 7 eiro un gaidi, ka viņš būs tur 70 eiro vērts, come on, tā nebūs. Un ko tagad darīt? Likt vienkārši viennieku, tāpēc, ka tur neizpildīt tavas ekspektācijas. Varbūt tev vajadzēja vienkārši pazemināt tās savas ekspektācijas, ka tu pirms balkastīm par 7 eiro. Un cerēji, ka viņš tev 5 gadus kalpos.